kad klusā vietā nākam lūkšanās, ar debesīm tad sarunāties varam. Pats Kungs to dzird un noliecas pie mums, tad katrā dzīves nasta viegla kļūs. Un lūkšanām tik brīnumains ir spēks, sāk skanēt sen jau apklusušās stīgās. Tur viss tik tirs un gaismu domās nās, kaut reizēm dzīvē rūgta skarbā man. Debesis mūs dzird, Dievs priecājās par katru savu bērnu. Viņš pazīst mūs, ikvienā vārdu zin. Šīm sarunām nav laika. Baby.